Pagājušajā nedēļā tikšanās ar Vidzemes un Pierīgas reģionu pašvaldībām, vakar Latgales, bet šodien pēdējās divas. Ministru kabinetā sabraukuši Kurzemes un Zemgales novada pašvaldību vadītāji. Daļa no viņiem reforma atbalsta, citi skatās pesimistiskāk. Taču vienprātība ir tajā, ka reformas īstenošana prasa investīcijas. Neskatoties uz to, ka, protams, katrā pašvaldība izskata tā detalizētāk savas tādas problēmas, bet vienojoši noteikti ir šie ceļi, kas ir, manuprāt, izskanēja visām, kam ir, nu, tieši runājam par novadu, mazāk, protams, valsts pilsētas, un tieši tāpat šie ir autobusi, kas ir šī satiksme. Tāpat vietvaru pārstāvju uzsvēra, ka veicot reformu ir jāņem vērā arī pašvaldību dažādību pēc 2021. Gadā veiktās administratīvi teritoriālās reformas. Problēmas mums ir līdzīgas visiem, bet mēs esam ļoti atšķirīgi. Vieniem ir situācija tur tāda, kur jau daļēji jau savulaik ir veikta šī skola reforma, vai piespiedus dzīve, vai paši deputāti pieņēmuši lēmumus. Mūsu situācijā ir, mums ir četri bijušie novadi sanākuši kopā un četras dažādas situācijas. Noslēdzot sarunu raundu ar pašvaldībām, valdības sarunas par to, kā turpināt iesākto reformu, veiks nākama nedēļa. Tad tiks vērtēts, vai reformu turpināt pilnā apmērā visās Latvijas pašvaldībās, vai izvērtēt, kuri būtu gatavi pārmaiņas veikt jau tagad un kuriem vēl nepieciešams sagatavošanās laiks. Tām pašvaldībām, kurām tiešām objektīvi ir vairāk jautājumi, gan saistībā par ceļu sakārtošanu, autobusu iepirkšanu vai vienkārši ir nepieciešamība kādu piebūvi uzbūvēt vai dienas viesnīcas nostiprināt, tas būtu tīri objektīvi, ka ir nepieciešams vēl laiks, lai tādā dabīgākā veidā, saprātīgākā varētu arī šīs skolu izmaiņas notikt. Konkrētu atbildi par to, vai reforma pēc tikšanās ar pašvaldībām atbalsta ZZS, nesniedz viens no tās līderiem, ekonomikas ministrs Viktors Valainis. Viņš vien minēja, cik svarīgas ir šādas sarunas ar pašvaldību pārstāvjiem, kas būtu jāīsteno arī citos jautājumos, kas skar tieši novadus. Krišs Kairs, Olfs Peršovics, Latvijas televīzija.